Tagad parunāsim par ātumu numuriem. Ātumu numurs jums vienmēr ir kaut kādi elementi, un ātumu numurs nosaka, cik ātuma ir protonu un elektronu. Ja? Piemēram, jums ir elements, kur iekšā ir viens protons, un apkārt viņam lido viens elektrons. Šis ir elements ar pirmo ātumu numuru, un viņš ir pirmais periodiskajā tabulā, un šis elements saucās ūdeņradis. Ja, viņam ātumu numurs ir viennieks. Tas nozīmē, ka gan protonu viņam ir viens, gan elektronu viņam ir viens. Ja, vienkārši, lai veidotu neitrālu ātumu. Ja jums ir divi protoni un divi elektroni, kuri lidotajām apkārt. Viens un divi. Tad šis ir jau otrais elements, un otrais elements ir hēlijs. Ja, otrais elements. Un tā tālāk mēs veidojam visu periodisko tabulu. Katrs elements no nākamā atšķiras ar protonu un tāpēc arī elektronu skaitu. Katram elementam ir dažāds protonu un elektronu skaits. Ja? Un tagad jums ir uzdevums izvēlieties kaut kādu elementu. Šeit elementam, piemēram, jums ir elements hēlijs. Viņam ir divi cipariņi. Viens, piemēram, divnieks. Un otrs tur 4,01 vai kaut kāds cipars. Ātuma numurs ir šīs cipars, kurš ir mazākais. Un tas, kurš ir vesels skaitlis. Ja? Šīs cipars, kurš ir daļskaitlis, dažreiz viņš ir rakstīts vai lielāks skaitlis, par viņu mēs runāsim vēlāk. Ja, izvēlēties sev kaut kādu elementu no periodiskās tabulas, jebkuru elementu, kuram ir kaut kāds cipars, tur piemēram 31 vai 48 vai 125, un padomājiet, cik viņam iekšā ir protoni un cik iekšā ir elektroni.